Čau visiem! Šodien es atbraucu Zaloju pie Māra, ciemos foršu trasi. Uzbrauksim atkal kārtējo treniņu ar savu čomu Kasparu Stupeli, kas jau tam 2,5 mēneši dzīvo pie manīm. Kopā braucam, trenējamies, pavadam šo te saucamo to pandēmijas laiku, cik varam, tik viens ar otru patusējam, patrenējamies, gan viņam labi. Gan man forši. Atbraucām un tiešām no gaisa nāca diezgan daudz lietas un jau vienā brīdī tā kā pārdomājām, ka jābrauc atpakaļ uz Ādrušu smiltīm un jātrenējās pa turieni, bet Dieviņš mūs uzklausīja un lietas beidzās un trasa izskatās labi, tā kā tūlīt varēsim doties iekšā un pamēģināt, kā ir patiesībā. Kaspars ir pats sācis braukt ar solo moci. Un nav tā, ka viņš neko nezina, viņš jau daudz lietas zina, bet ir kaut kāds niansīts, ko es viņam parādu, ko es izstāstu, kas ir no solo motocikliem. Jā, nu daudzi varbūt tās nezina un daudzi tā skeptiski skatās uz šo, kad es braucu ar solo moci, bet ja godīgi šajā pašā Alojas trasē es ar solo moci esmu sācis braukt. Vispār es savu Ja var tā teikt, ka motokrasa karjeru es sācis ar solo moci un pārgāju uz blakusvāģiem tieši uz kantēšanu. Un man ir vienmēr tā kā iekšā kņudinājis to, ka, ja man būtu laiks, es gribētu atgūt tās prasmes un kaut kādā ziņā pilnveidot sevi. Un mēs ar Leonu jau to esam, ja godīgi gadiem, runājuši par to, kad gan jau tā diena vai tas brīdis pienāks es varēšu no viņa paņem to pieredzi, kādu viņam ir, jo, teiksim, aktīvi braucējis Latvijā ar tādu pieredzi, pat ne Latvijā, es domāju, pasaulē viņš ir viens no cilvēkiem, un es ļoti pateicīgs, kad viņš dod savus padomus, un viņš man ir ne tikai tā kā braukšanas treneris, bet arī, es varētu teikt, ļoti labs draugs. Viņam vispār cits darbs ir, viņš ir kantētājs, tātad viņam īsti pie stūras nav jāturās un gāze nav, sajūgs nav jāspiešu, tad šeit viņš visu to izdara un māk izdarīt, un fiziski stiprs viņš ir, un tikai jāpieliek ir braukšana meistarība, un to, ko mēs esam izdarījuši par šiem diviem mēnešiem, to mēs redzam darbā treniņos, un tie, kas atbrauc, tie spēja novērtēt un ierauga, kādā ātrumā viņš tagad brauc un kā viņš brauc pirms tam. Jauns puika Kārlis no Limbažiem, arī ļoti intensīvi jau braucam jau gadu strādājam. Kārlim progress arī ir loģiski jauns puika, 14-gadīgs, dažreiz ir meistri psiholoģiski nervi. Bet ar to mēs visi strādājam. Tad vēl viens čoms Arčs tāds nopircis mocīt un sāk braukt arī un progresē. Un visi kopā, tas tusiņš ļoti labs un veidojās apkārt tā labā aura un jūtamies patiešām labi. Līkumus trenējamies. Tieši iebraukšana un izbraukšana no līkumiem, kas ir ļoti svarīga lieta motokursā, kā es vienmēr teicu. Nu, pa taisnu gabalu mēs visi ātri varētu nobraukt, bet tieši piebraukt pie līkuma, izbraukt līkumu, aizbraukt no līkuma, pātrināties pareizi. Tas ir tas darbs, pie kā mēs strādājām. Un pēdējā laikā mēs pēdējos divus mēnešus šajā vīrusa laikā esam ļoti daudz laika pavadījuši kopā. Un es jūtu uzlabojumus un ir forši sajust to progresu, ko viņš ir mācījis.
parasti mēs treniņā nobraucam, nu, mans tas laiks ir apmēram stundu, pusotru stundu tieši uz moču pavadītais laiks. Sestdienas mums vienmēr ir tādas moču dienas, un, protams, es arī mēģinu pabraukt individuāli pa nedēļu vismaz divas vai trīs reizes bez sestdienas. Braucam, mācamies un progresējam. Manu telefonu var atrast un zvanat un piesakaties un iemācīsimies. Iemācīšu. Lai jūs saprastu, kas ir kas, kas ir krosmots, kas ir jauda. Ja nebūs blakusvāģu sacensības, kas arī tā izskatās, ka šogad varētu nebūt tā sezona, tad noteikti, jā, tas darbs ir diezgan milzīgs ielikts. Un ja Latvijā būs kādi mači, tad es noteikti gribētu uzstartēt ar solo moci kādās sacensībās. Created by